Skolas biedrs pavaicājis Egīlu uztais man ierīci ābolu mizošanai un tīrīšanai, lai var ērtāk gatavot cukādus. Egīls Zomers aizgājis savu garāžu un arī uztaisījis. Redz, kuri vērķis šitāds te. Paņem šito izmet ārā, ieliec šitādi te iekšā, jā. O, redz, ko skaisti. Uzdur ābolīti virsū. O, šitā, es saku, tu darbojies, vai ne? Urbja vietā Egīls galā ielicis vecu dakšiņu. Ja ābola tomēr ir daudz, daudz vairāk, tad no garāžā vai šķūnītī pieejamiem materiāliem var izveidot jau krietni nopietnāku mizojamo aparātu. Nopirku šito bormašīnīti, vai ne? Dabūju to vecu skapīšu durtiņu, sazāģēju, sanagloju, vai ne? Iestiprināju to tur iekšā. Nu, nekas tur nav, tur galīgi vienkārši lieta. Tad vēl no šitā, no velospēdbēju šitās bremžu trosīti vai ne uzliku un viss. Rezultātā var apsēsties spiest pedāli, ko var pagatavot kaut vai no koka dēliešiem un atspers, un ābola ātri vien mizojas. Galvenais, lai ābols uzdurts aptuveni centrā, citādāk tas pārāk lēkās mizošanas procesā. Normālam cilvēkam vai nedak nav nekādu problēmu, vai ne, ja tev vecim ir rokas un bišķiņi neaug no kurienes tur vai ne, nu tad kāda vaina. Nu redz, nu un tad tagad, tad, kad viņš ir, nu, apdrējāts vai ne, tad viņš būtu it kā jāsagriež, jā, nu jāsagriež, jāiztīra. Nu un tad es izdomāju, tur lai vecam puikam nav jāmokās ar nazīt, pirksti sāp, vai nezinu kā. Tad izdomāju tādu verķīti. Nu, tad jāmēģina, vai ne? Vo. Tas ir gatavs ābols. To jau var dot Mārtiņam Sirmajam, lai liek cepeškrāsnī, pēc tam šito putu krējums un saldējums, vai ne? Un iznāk baigi labais deserts. Te ir ļoti vienkārši. Pamatā ir bagažnieka amortiņš parastais, jā. Nu, vat viņš ir stingrs, viņš neļurkajās, viņš ērti strādā. Nu, vairāk jau te gudrība nav. Galvenā gudrība ir tā caurulīte, jā. Tā ir parastā, viņai vajadzētu būt, nu, ņeržai, jā, nerūsēšam. Bet, nu, es nekur tādu nevarēju dabūt. Un tad es paņēmu vienkārši no slotas kāta. Tie slotas kāti, kas te ir tagad tā, viņa plastmasa kaut kāda ir riņķi, ja nogriez, un viņš ļoti labi strādā. Trosīt un paštaisīts pedāls, karkas no dēlīšiem, kas stāvējas garāžā, kaut kas ir par rokai, ar ko ābolu no augšpuses varētu piestiprināt, un atceržotājs ir gatavs. Garāžā viņam arī stāvējas ierīce, ar ko ābols var sagriezt, tāds ražot Sulmaņa laikos un arī padomu gados, bet visu pārējo Egīls uztaisīs savām rokām. Katrs vecis, kas grib kaut ko bišķi darīt, var to uztaisīt un nemocīt sievas, ka tur ar to nazīti. Nu ko uz priekšu? Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.